Tie, kas ir kopā ar mums šodien grupā, tie ir jauni Latvijā. And I want to introduce them briefly, just in case you weren't here on Sunday. Tātad, ja jūs nebijāt šeit svētdienā, tad viņi iepazīstinās ar viņiem. We have Cheryl Moses. Cheryl Moses. She is our women's council leader. Yes, please. Viņam vada sieviešu kalpošanu. We have Tanya Peak. Tanya Peak. Who is also on the women's council. Arī kalpo sieviešu kalpošanā. And we have Brian Yose. Un ir vēl Brian Rose. Brian is a local pastor in the Houston area. Viņš ir vietējais mācītājs Houstonas apgabalā. This year we're basing our presentations on a book called The Sacred Journey. Mēs savu vēsti balstīsim uz grāmatu, kur saucās Noslēpumainais ceļojums. By Brian and Candice Simmons. Kuru sarakstījuši Brians un Candice Simmons. We used his translation instead of the traditional one. Mēs izmantosim viņu tulkojumu tradicionālā vietā. Brian Simmons is a linguist. Viņš ir valodnieks. Who translates based on his research and the actual meaning of the original Hebrew words. Ko viņš dara, viņš tulko no oriģināla, no ebreju valodas. Therefore his words are a paraphrase. Tāpēc viņa vārdi tika pārfrāzēti. And you will not be able to follow word for word in your version. Un ja jūs tur gribēsiet sekot līdz Bībelē, tad jūs nevarēsiet tur atrast vārds vārdā. However, we will read some of the verses to you. Tāpēc mēs šos pantus lasīsim jums priekšā. Song of Songs is a story about a maiden and a king. Augstā dziesma, tā būs grāmata, no kuras lasīsim, tas ir stāsts par jaunam un ķēniņu. It's a picture of how Jesus loves you and me and the church. Tas ir kā bilde tam, kā Jēzus mīl mūs kā draudzi. Our invitation to you is come with us on this journey. Un viņa aicinājums ir nāc līdz šai ceļojumā. It's a wonderful, mysterious journey. Tas ir brīnišķīgs, noslēpumains ceļojums. Into the passionate heart of Jesus Christ. Kur mēs ieraudzīsim Kristus dedzīgo sirdi. We will discover the power of affirming words which call us to our destiny. Mēs ieraudzīsim, cik spēcīgi ir pozitīvi vārdi, kas mūs aicina mūsu aicinājumā. During this journey you will hear the heartbeat of Jesus. Šajā ceļojuma laikā tu varēsi dzirdēt, kā pukst Jēzus sirds. The themes of the story are his love for you. Šīs tēmas, kas ir šajā stāstā, ir mīlestība uz tevi. And his desire to make you completely his. Un viņa vēlme padarīt, lai tu pilnībā piederētu viņam. He loves us even in our weakness. Viņš mīl mūs pat tad, kad mēs staigājam savās vājībās. In the Song of Songs, God takes a crown and places it on your head. Augstākajā dziesmā viņš ņem kroni un uzliek uz tavas galvas. And watches and encourages you as you grow up into it. Un viņš uzmana tevi un iedrošina tevi, ka tu pieaug šajā stāvoklī kā karaliene. There are three major ways to interpret this book, Song of Songs. Ir trīs veidi, pamatveidi, kas tiek tulkoti šajā augstajā dziesmā. The most obvious one is natural, the love between husband and wife and marriage. Mēs viņu varam izmantot kā dabīgu platformu, kad vīrs sarunājas ar savu sievu savā laulībā. The second one is a Jewish historical view. Tur mēs varam ieraudzīt vēl ebreju vēsturisko ceļu, which is God's love for the nation of Israel. Kur tiek atklāt Dieva mīlestība uz viņu tautu, Izraēla tautu. And many of the Jewish rabbis followed this interpretation. Un daudzi seko tieši šim tulkojumam. However, as New Testament Christians, bet kā jaunās derības kristiešiem, we see even more symbolism in this book. Mums ir jāieraug daudz vairāk simbolismu šajā grāmatā. And that's the third way to interpret. Un tas ir trešais veids, kā šo grāmatu var tulkot un saprast. It speaks of Jesus' love for his bride. Kas runā par Jēzus mīlestību uz savu līgavu. So we don't want to miss the message of how much God loves each one of us. Protams, lai mēs nepalaižam garām šo ziņu, ka Dievs mīl katru vienu no mums. And as you listen to our presentations, we hope that the Lord will impress on you certain verses or phrases for you to claim personally. Un mēs ticam, ka tad, kad mēs runāsim, tad kaut kādi panti tie runās tieši uz tevi, uz tavu sirdi. We are not creating doctrine with this study. Mēs neesam izveidojuši kaut kādu mācību vai doktrīnu. Just showing how much God loves us. Vienkārši gribam parādīt, cik ļoti Dievs mūs mīl. And how a king takes a nobody and makes her a princess bride. Kā ķēniņš paņem
kādu, kas nav nekas, un izveido par princesi, par savu līgavu. In the story, of course, Jesus is the king. Protams, šajā stāstā šis ķēniņš ir Jēzus. He's the beloved. Viņš ir tas, kas mīl. The Shulamite maiden. Un tur ir Jaunava, Šunamīte. Mm-hmm. Represents the sincere believer. Kas parāda tā, ticīgo. And the daughters of Jerusalem represent immature believers. Un šīs, kas ir tur meitas, Izraela meitas, tie ir pieauguši kristieši. And they watch as the Shulamite responds to the king. Un viņi tā kā uzmana, vai šī Šunamīte, viņa pareizi attiecas pret ķēniņu. And you will see that by the end of the story, they actually get swept up into the story as well. Un jūs redzēsiet, tajā stāstā būs iekļauti visi šie personāli. This poem is a divine duet sung by you and your Lord Jesus. Šī poēma, šis dzejols, poēma vairāk ir, jā, ir kā dievišķa dziesma, ko tev dzied tas kungs. And you will want to pursue him just as the maiden did. Un tev viņam ir... It's a sacred journey that each one of us can take. Tas ir noslēpumains ceļojums, kurā ik viens var ņemt dalību. So we want the affections and the heart of Jesus to speak to you. Mēs gribam, lai šī mīlestība, kas ir Jēzus sirdī, runā uz tevi. To touch your heart. Lai tā aizskart tavu sirdi. Ask the Lord to open your eyes to see the beauty of the King of Kings. Lūdz tam kungam, lai viņš atver tavas acis, lai tu ieraudz, cik skaists ir ķēniņš. But also to see how he looks at you. Un arī, lai tu ieraugi, kā viņš skatās uz tevi. He interacts with you as you grow into a mature believer. Viņš visu laiku sadarbojas ar tevi, līdz kamēr tu pieaudz par pieaugušu kristieti. Okay, are we ready with the video? Vai video ir gatavs? Jā, okay. Calvary Community Church. Sveicien jums no Kalvarijas draudzes. I just want to say hello. Vienkārši jau pateikt sveiki. To my wonderful Ventspils Church. Manai brīnišķīgajai Ventspils draudzē. And just to tell you how excited I am. Un viņa ļoti priecīga. About the team that God priecīga. Has put together for you. Ka ir sava sapulkojusies I know God's going to show up and show off. Un Dievs parādīsies dažādos veidos. And I'm just really thrilled for this opportunity that they're there to spend this time un with tas ir brīnišķīgi, ka viņiem they ir šī iespēja būt šeit. Tā ir brīnišķīga really komanda, put together, kur Dievs ir savienojis kopā. Wonderful, marvelous giftings tur ir brīnišķīgas dāvanas, svaidījums tieši uz šiem cilvēkiem. I just wanted to say hi. Es gribu pateikt, ka sveiki, and we'll be ļoti pietrūkstat man. Un mēs atkal tiksimies. Varbūt rudenī, varbūt vasarā nākamgad. And right now, I'm with you. Bet šobrīd es esmu kopā ar jums garā. Es lūdzu, draudze lūdz. Mēs jūs ļoti mīlam. Un mēs gribam būt kopā ar jums. Un tagad saku atā no Houstons. Mēs jūs mīlam. Un mēs lūdzam, lai Dievs turpina liek savu žēlastību. Un lai jums ir spēka pilns laiks ar šo komandu. Atā. Okay, we're going to begin the journey. Tad mēs sāksim šo ceļojumu. And Tanya will begin with the king's pursuit of the maiden. Un Tanya sāks par to, kā ķēniņš tā kā seko jaunavai. Enjoy the journey. Baudiet šo ceļojumu. Good morning. Labs rīts. Labrīt. I'm really excited to be here with you today. Man ir liels prieks būt šeit šodien ar jums. With y'all. Visiem jo. Tā Teksasā sakiem. All right. So as we're talking today, tā kā mēs šodien runāsim, going through the different sessions, mēs iesim cauri vairākām tā kā sesijām. I want you to be thinking about where you connect, because this is a journey that the Shulamite is on. Tātad šis būs kāds vesels ceļojums, kas sastāv no vairākām daļām. And I want you to think about where you find yourself when you find yourself in that same place that she's at. Un jums vajadzētu tā kā meklēt, kur ir jūsu vieta šajā stāstā, kur jūs atrodaties. And the second thing I want you to do as we're going through the sessions is I want you to think about making
the teachings into a prayer. Un otra lieta, ko es gribētu, lai jūs darītu šajā laika, kamēr jūs klausties, lai jūs pārvērstu tātad šo mācību lūkšanā par sevi. If a word is given that touches you deep, ja jūs saņemat tādu vārdu, kas tiešām pieskaras jūsu sirdī dziļi, turn it into your prayer for your life to par savu dzīvi tam kungam. All right, so I'm just going to open this in prayer. Lord, sākšu ar lūkšanu. Kungs, I just ask, Father, that you would pour out your spirit of revelation. Tavs es lūdzu, lai tu izlaiž savu garu par šo atklāsmi. Lord, that your spirit of revelation would be released on this speaking of your word. Atklāsmes gars būtu izliets par šo runājamo vārdu. And on the hearing of your word. Un par tiem, kas dzird šo vārdu. Lord, as we walk through the Song of Solomon, Kungs, tad, kad mēs šo augsto dziesmu skatām, God, I pray that you would reveal your passion. Es lūdzu, lai tu atklāji savu kaislību. For your bride. Savu deksmi pēc savas līgavas. In Jesus' name. Amen. Jēzus Kristus vārdā. Amen. I believe today one of the greatest needs for the church is to experience the love of God. Lielākā vajadzība, kāda šobrīd ir draudzē, ir piedzīvot Dieva mīlestību. To understand and grasp the depths of that love. Saprast un satvert šos dziļumus, kāda ir Dieva mīlestībā. And Paul talks about that in Ephesians. If you have your Bible, you can turn to Ephesians. Ja jums ir Bībele, tad jūs varat apstīties Efeziešu vēstuli, kur Pāvils par to runā. Chapter 3, verse 17. 17. Pants. Tad Efeziešu 3. Nodaļa, 17. Pants. He writes, and I pray that you, being rooted and established in love, lai jūs būtu iesakņojušies un nostiprinājušies mīlestībā, may have the power together with all of the Lord's holy people, un lai jūs Kristu un lai Kristus jums ticību turot mājot jūsu sirdīs. To grasp how wide and long and high and deep. Ka līdz ar visiem svētajiem jūs spētu aptvert, kāds ir platums, garums, augstums un dziļums. Is the love of Christ. Un izprastu Kristus mīlestību. And to know. Izprastu. This love that surpasses knowledge. Šo mīlestību, kas ir daudz pārāk par katru atziņu. I'm a word person. That word surpasses just jumped out at me. It's love. Šī vārda vienkārši tā kā izlec mīlestība, ja? Surpasses understanding. Ka mīlestība, kas pārsniedz mūsu saprašanu vai atziņu, means it's so big you can't possibly understand it. Tā ir tik liela, ka tu vienkārši nespēj to aptvert. It surpasses knowledge. Tas iet pāri tavām zināšanām. But yet that's what Paul is asking them to do. Un tas ir tas, ko Pāvils lūdz viņiem darīt. I pray that you would understand. Es lūdzu, lai jūs saprastu. Comprehend. Aptvertu. That you would fully know. Ka tu pilnībā to zinātu. The love of God. Kāda ir Dieva mīlestība. And you know that word know, that's a little bit different. So he says it two times. He says, I want you to grasp the love. And I want you to know the love. Viņš saka divas reizes, ka es gribu, lai jūs to satvertu un lai jūs to zinātu. Two separate things. So, tad divi dažādi vārdi. So to know something, kaut ko zināt, is more than just to understand it. Tas ir ne tikai saprast. So I have this chocolate here. Tad man šeit ir šokolāde. And I can tell you. Es jums varu stāstīt. About how nice this chocolate tastes. Cik jauka šī šokolāde ir. Yummy. So, but to know something. Bet lai kaut ko zinātu, it's about an experience. Ir jābūt pieredzei. A personal experience. Personīgai pieredzei. So I can tell you how yummy this chocolate is. Es jums varu pastāstīt, cik garšīga tā šokolāde ir. Creamy. Tad krēmaina. Yum. Tiešām garšīga. But me telling you about it. Bet tas, ka es stāstu jums par to, is completely different from you actually experiencing it. Ir kaut kas cits, kad jūs paši to piedzīvot. And that's what I've been praying for you for this conference. Tāpēc mēs lūdzām, kad mēs gatavojamies šai konferencei, that you would have a personal experience, lai jums būtu personīga pieredze, with the love of God. Ar Dieva mīlestību. So, let's get started. Nu, tad sāksim. We're going to look at Song of Solomon. Mēs tad skatāmies augsto dziesmu vai Salamana dziesmu angļu tūkojumā.
You know, we hear all through scripture about what Jesus did for us, right? Mēs visu rakstos varam redzēt par to, ko Jēzus ir izdarījis mūsu labā. We know that he died on the cross. Mēs zinām, ka viņš nomira pie krusta. That's what he did, right? Tas ir mūsu dēļ. But the Song of Solomon is the why behind the what. Bet augstā dziesma ir viena, kas ir aiz tā. See, we know, and it's important, what he did is important, but when we understand why he did it. Ir svarīgi saprast, ka viņš to izdarīja, bet vēl svarīgāk ir saprast, kāpēc viņš to izdarīja. It does something different, it's empowering to us. Tas kaut kādu spēku dod mums vairāk saprašanu par to. And that's what Song of Solomon is all about. Un Salomona augstā dziesma ir par to. It's about the depths of the Father's love. Tas stāsta par to, cik dziļi ir Tēva mīlestība pret tevi. See, because God loves us with an everlasting love. Jūs zināt, ka Dievs mīl mūs ar mūžīgu mīlestību. We can never lose his love. Mēs nekad nevaram pazaudēt viņa mīlestību. We don't earn it. Mums tā nepieder. We can't lose it. Mēs nevaram to pazaudēt. And there's nothing we can do to make him love us more. Un nav nekas, ko mēs varētu izdarīt, lai Dievs mūs mīlētu vairāk. And nothing we do can make him stop loving us. Un arī nekas, ko mēs darām, nevar apstādināt viņu no viņa mīlestības. And I want us to know un es gribu zināt, understand, un saprast, to have a personal experience with that love. Lai man būtu personīgi pieredze ar viņa mīlestību. So we're going to start at Song of Solomon, chapter 1, verse 1. Tātad mēs sākam augstajā dziesmā, pirmā nodaļa, pirmais pants. The most amazing song of all songs by Song of Solomon. Tā ir augstākā dziesma, kas ir pāri visām dziesmām. Smother me with kisses, your spirit kiss divine. Skūpsti mani ar savām lūpām, un tava mīlestība, tava skūpsti ir dievišķi. So kind are your caresses, I drink them in like the sweetest of wine. Tik tīkams ir tavas smaržas, ka es tās vienkārši dzeru. Smother me with kisses. Tātad skūpsti mani ar savām lūpām. So when you think about kiss, that's sort of a universal word, right? Mēs, kad domājam par skūpstu, mēs zinām, ka tas ir universāls vārds visiem. Doesn't matter where you're from. Tas nav ir vienalga, no kurienes tu esi. Doesn't matter if you're male or female. Vai tu esi vīrietis vai sieviete. Everybody understands a kiss. Ik viens saprot, kas ir skūpsts. A kiss speaks of love. Skūpsts runā par mīlestību. Makes me think of my grandbabies. I have beautiful grandbabies. Viņai ir brīnišķīgi mazbērni. Viņai, tad, kad par bučām domā, tad par mazbērniem domā. Three little girls. Trīs mazas meitenītes. And when they walk into the room, un kad viņi ienāk istabā, they come running up to me. Viņi fiksi pieskrien viņai. And I smother them in kisses. Un tad viņus skūpsta. And my kisses speak of my fierce love for them. Viņi parāda, kā viņi mīl šos mazbērnus. I would do anything for my grandchildren. Viņi darītu jebko savu mazbērnu dēļ. I have tenderness for them. Man ir maigums pret viņiem. And love for them. Un mīlestības viņiem. And that's how the father feels about us. Un tā ir tēvam uz mums. And this Shulamite maiden, šī jaunava, that's what she desires from the father, from her king. Tas, ko viņa vēlas no sava ķēniņa. She wants to be smothered with his kisses. Viņa grib, lai viņš skūpsta viņu ar savām lūpām. She wants to feel his love for viņa grib her. Just viņa mīlestību, kāda ir viņam uz viņu. And those are her words to her king. Un tie tagad ir ķēniņa vārdi. And in most of your translations, the way they translate that, instead of smother me with kisses, lielākā daļa tulkojuma, kas te ir teikts latviešu valodā, citā valodā. Kiss me with the kisses of your mouth. Jā, te ir teikts, skūsti man tad ar savām lūpām, ar savu muti. Now that sounds a bit odd when we're talking about the translation being a story between Jesus and us. Tas ir tā dīvaini, kad mēs varbūt domājam, ka par Jēzu un par sevi. But scholars believe that this verse is connected to Deuteronomy. Bet rakstnieki stāsta, ka te ir nedaudz citādāks tas tulkojums. Chapter 8 verse 3. Deuteronomy 8:3. Okay. Deuteronomy is what kind? That's all right. I'm just reading. Jā. Tur ir tāds rakstviet Bībelē, vecā derībā. And he humbled you. Viņš pazemoja tevi. And let hunger and let you hunger. Un deva tev iespēju būt izbadējušam. And fed you with manna which you did not know. Un tad varoja tevi ar mannu, kur tu nepazini. Nor did your fathers know. Kur arī tavu vecāki, tēvi nezināja. That he might make you know. Lai tu zinātu.
that man does not live by bread alone. Kad cilvēks nedzīvo tikai no maizes vien. But man lives by every word. Bet cilvēks dzīvo no katra vārda. That comes from the mouth of God. Kas nāk no Dieva mutes. This passage is saying that what comes from the mouth of God is his word. Un šī rakstvieta pasaka, kas nāk no Dieva mutes, no viņa lūpām, vārds. Kiss me with the kisses of your word. Tad, ja mēs sakam, skūpsti mani ar savu vārdu skūpstu. So, have you ever received a word from the Lord? Vai kādreiz esat saņēmuši vārdu no tā Kunga? And it spoke to the place where you're at right now. Un tas runāja tieši par to situāciju, kurā tu biji. It meant something. Tas kaut ko nozīmēja tev. To you. And I was just talking with Inessa. Un nesen viņa runāja ar Inesu, tas bija vakar. And she was sharing about a word that the Lord had given to her. Viņa stāstīja par vārdu, kur tas Kungs bija devis viņai. And it just changed everything for her. Un tas izmainīja pilnīgi visu viņai. It set her on a certain path. Tas nolika viņus uz konkrēta ceļa. It made her excited. Tas ļāva viņai būt aizrautīgai. It made her want to search out the things of the Lord. Viņa gribēja izprast šīs lietas no tā Kunga. And that's what happens when we get a word from the Lord. Un tas notiek ar mums, kad mēs saņemam vārdu no tā Kunga. We get excited, we want to know more. Mēs esam tādi aizrauti, mēs gribam zināt vairāk. And that's what the Shulamite was after. She wanted more. Un tad Shulamite grib vairāk, viņa saka vairāk un vairāk tavu vārdu. This spirit, this divine spirit kiss is a picture of sacred intimacy between the father and his bride. Un tur ir teikts šis gars, patīkamais gars, te ir teikts smarža latviešu valodā, bet šis gars runā par intīmām attiecībām ar Dievu, tuvām attiecībām ar Dievu. It's an invitation for us to go deeper. Tas ir aicinājums iet dziļāk. And to experience more from the Lord. Un piedzīvot daudz vairāk no tā Kunga. See, some people get saved and they think that's it. Redziet, daudz cilvēku izglābis, top izglābt un domā, tas ir viss pietiek. I've been forgiven for my sins. Man tik piedot man grēki. So I'm done, that's it. Viss ir kārtībā. But God wants to do so much more Bet for you. Bet Dievs grib darīt daudz, daudz vairāk priekš tevis. He's got some amazing experiences waiting for you. Viņam ir daudz kaut kādas pieredzes, kas ir tieši tev domāts. He wants to teach you. Viņš grib tev mācīt. And show you. Un parādīt tev. So many things. Ļoti daudz lietas. He doesn't want you to just stop. Viņš negrib, lai tu vienkārši apstājies pie tā, ka tu esi izglābts. And the Shulamite maiden understood that. Un varbūt arī Shulamite to saprata. She was wanting to go deeper and to grow closer and to know more. Viņa gribēja iet dziļāk un tuvāk un saprast vairāk. I think David understood this. Es domāju, ka arī Dāvids to saprata. He said in Psalm 27:4. Psalmā 27:4. Pantā teikts. One thing have I asked of the Lord. Vienu lietu es lūdzu tam Kungam. That will I seek after. Pēc kā es dzenos. That I may dwell in the house of the Lord. Lai es varu mājot tā Kunga namā. All the days of my life. Visu savu mūžu. To gaze upon the beauty of the Lord. Lai es redzētu tā Kunga skaistumu. And to inquire. Un lai to baudītu. In his temple. Un palikt šai templī. The presence of Jesus is what David wanted. Tas bija tas, ko Dāvids vēlējās, Jēzus klātbūtni. And the presence of Jesus is what the Shulamite maiden wanted. Un arī šī jaunā un Shulamite vēlas Kristus tuvumu. And so reminds me of the verse in John 15:9. Man tiek atgādināts rakstviet 15. Nodaļā Jāņa evaņģēlijā. As the Father has loved me, 9. Pantā, kā Tēvs mani mīl, so I have loved you. Es esmu mīlējis jūs. Abide in my love. Palieciet manā mīlestībā. Live dzīvojiet in my love. Manā mīlestībā. Stay in my love. Palieciet manā mīlestībā. That's what he wanted. Tas ir tas, ko viņš grib. So the Shulamite maiden realizes that his pleasure is better than anything that the world has to offer. Shulamite šī jaunā viņa saprot to, ka tas ir vairāk, šī mīlestība ir vairāk kā tas, ko šī pasaule spēj piedāvāt. Your love is better than wine. Viņa saka, mīlestība ir labāka par vīnu. So wine speaks of exhilaration or celebration. Vīns tā kā apzīmē tādas svinības. It exhilarates the heart. Tas tā kā ielīgs mūsu sirdi. And she says experiencing God's love. Viņa saka izbaudīt Dieva mīlestību. And affection. Un to mīlestību, kas ir viņam uz viņu. Is so much better than anything that this world has to offer. Kā jebkas labākais šajā pasaulē. And I read a story from C.S. Lewis. Viņa lasījusi tādu stāstu no Levisa.
So he talked about he painted a picture of this boy. Viņš uzīmē tādu uzgleznoja tādu glāzi, kur bija puisis. This was a homeless boy. Bezpajumtnieks. And he said, imagine that you have decided to give this homeless boy a vacation by the sea. Un iedomājies, ka tu, viņš raksta, iedomājies, tu šim puisim gribi iedot brīvdienas pie jūras. And this vacation by the sea comes with an amazing resort. Un tad šīs brīvdienas ir brīnišķīgā pludmalē. Big comfortable bed. Tur ir viesnīcā skaista ērta gulta. And some amazingly yummy food. Un ļoti, ļoti garšīgs ēdiens. And the boy is so excited. Un tas puisis ir tik aizrauts ar to visu. And he goes home and he takes that ticket and he puts it in a box. Un viņš paņem šo biļetīti par šīm brīvdienām un ieliek to kastītē mājās. And he hides it under the shelter. Un paslēp to kaut kur. Where he sleeps to stay out of the rain. Tur, kur viņš guļ. And then he continues eating rotten meat. Un viņš atkal ēd rotten bad meat. Tātad sabojājušos gaļu. Sour spoiled. Jā, viss kaut ko sabojājušies. Kā jau bezpajumtnieks. Un guļ to, ko viņš izvāk no atkritumiem. And that's the picture that C.S. Lewis was painting. Kur šis Levis mums rāda. He says we are half-hearted creatures. Mēs esam daļējs, sadalīts sirdīs radījumi. Fooling around with alcohol and sex and ambition. Ka mēs esam apmānīti ar alkoholu, ar seksu un ambīcijām. When infinite joy is offered to us. Kad pat patiesa un īsts prieks tomēr ir dots mums. We are like an ignorant child. Mēs esam kā negudri bērni. Who wants to go on making mud pies in the slum. Kuri grib iet un taisīt no dubļiem pīrāgus. Because we cannot imagine what is meant by the offer of a holiday at the sea. Jo mēs nesaprotam, ko patiesa mums piedāvā šīs brīvdienas pie jūras. God has so much waiting for us. Dievam ir ļoti, ļoti daudz, kas sagatavots priekš mums. And we are sitting here thinking, if I give up all this, I have to give up all this stuff in order to serve God. Un mēs tā kā sēžam un domājam, ak, man tagad viss šitas jāatstāj, kas man te ir. But man pasaulīt un jākalpo Dievam. But what God has for you is so much better. Bet Dievam ir daudz labāks lietas priekš tevis. Than all that other stuff. Lai, kā viss, kas tev ir, jā, šīs lietas. And the Shulamite understands that. Un Shulamite, viņa to saprot. And she's ready to go after it. Un viņa ir gatava sekot. Go after him. Sekot viņam. So let's read verse 3 and 4. Tagad lasīsim 3. un 4. pantu. Your presence releases a fragrance so pleasing. Tava klātbūtne atbrīvo tādu smaržu, kur ir tik ļoti tīkama. Over and over poured out. Tas atkal un atkal līst par mani. For your lovely name is flowing oil. Par tavu brīnišķīgo vārdu plūst eļļa. No wonder the brides adore you. Tāpēc jaunavs tevi mīl. Draw me into your heart and lead me out. Velc man pie savas sirds un izved mani ārā. We will run away together into your cloud-filled chamber. Mēs iesim uz tavām teltīm, uz telpām. His presence Viņa klātbūtne releases a fragrance that's so pleasing. Atbrīvo smaržu, kas ir tik brīnišķīga. His fragrance speaks of who he is. Viņa smarža runā par to, kas viņš ir. And how he feels. Un kā viņš jūt. About us. Ko viņš jūt par mums. And to smell his fragrance, we have to be really close, right? Lai mēs šo smaržu sajustu, mums ir jābūt patiesi tuvi, vai ne? And the Shulamite woman has come very close. Un šī Shulamite, viņa bija ļoti tuvu ķēniņam. So close she can look into his eyes. Tik tuvu, lai viņa varētu ieskatīties viņa acīs. And see. Un redzēt. The love that he has. To mīlestību, kas viņam ir. I've been praying for you before this conference. Pirms es devos uz šo konferenci, es lūdzu par jums. I prayed that you would be able to understand and feel es lūdzu, lai jūs varat saprast un izjust šo deksmi, kas Kungam ir pret jums. That you would desire to be drawn up. Lai jūs vēlētos būt pievilkt tuvāk viņam. Draw me after you and let us run. Velc man pie sevis un skriesim. I want you to taste the spirit kisses of the Father. Es gribu, lai tu piedzīvo šos skūpsts, kas nāk no Tēva.
This is one of those times where you can stop and make this your prayer. Šeit ir atkal tas punkts un vieta, kur tu var apstāties un izveidot lūkšanu. God, draw me into Dievs your heart. Dievs velc man savā sirdī tuvāk. I don't want to settle for the things of this world. Es negribu pieķerties šīm lietām pasaulē. I want to know you deeper. Es gribu pazīt tevi dziļāk. I want to have a personal experience with your love. Es gribu, lai man ir pieredze kopā ar tavu mīlestību. When God starts speaking to you, kad Dievs sāk runāt uz tevi, we talked about the kisses of his word. When he starts, tad mēs runājam par viņa skūstiem, kas ir viņa vārdi. When he starts speaking to you, maybe in a dream, kad viņš sāk runāt ar tevi, varbūt sapnī, or through the word, vai caur or through vārdu, a song, vai caur dziesmu, he speaks in so many different ways. Viņš var runāt daudzos dažādos veidos. But when he does speak to you, bet tad, kad viņš runā uz you tevi, get excited. Tu saņem prieku. And so you listen more. I want to hear something else. Klausies. Tu gribi dzirdēt kaut ko vēl. I want to experience another word from you, Lord. Tu gribi atkal piedzīvot kādu vārdu no tā Kunga. So when you start listening, tad, kad tu sāc klausīties, and you start pressing in and searching, tu sāc spiesties pie viņa un meklēt, then you get to experience him again. Tad tu atkal saņem jaunu pieredzi. It's like this cycle. Tas ir kā aplis. We get excited. We hear from the Lord. We get excited. Mēs saņemam no Dieva. Mēs esam aizrautīgi. We press in. Mēs atkal tuvojamies viņam. And when we press in, God responds. Un kad mēs tuvojamies viņam, tad tā atbilde ir, ka viņš atkal dar to pašu atkal. That's what experiencing and the love of the Father is like. The to nozīmē Dieva mīlestību piedzīvot. The more we get it, the more we want. Jo vairāk mēs dabūjam no viņa, jo vairāk mēs gribam. And that pleases the heart of the Father. Un tas patīk Tēva sirdī. He wants to express his love for us. Viņš grib izteikt savu mīlestību uz mums. When we ask him to be drawn, when we ask to be drawn to him, kad mēs lūdzamies, lai viņš velk mūs tuvāk sev, we're lifting him to the highest place in our heart. Mēs savā sirdī viņu noliekam augstāk par visu. He can draw you so close. Viņš var pievilkt tevi tik tuvu, that it breaks every chain. Kad tiek salauzt jebkādas važas. And breaks every weight that holds you down. Un jebkāds svars un smagums, kas tev velk uz leju. That's what I want for us today. To viņš grib šodien priekš mums. My heart for each of us today. Un par to deg manas sirds šodien par katru vienu no jums. So at the end of verse, still in verse 4, tajā 4. Pantā, he says we will run away together. Mēs kopā skriesim. Into your cloud-filled chamber. Un tur ir teicis, tavā mākoņa piepildītajā kambarī vai telpā. I love the picture of that. Man patīk šis skats. He doesn't take us into the outer courtyard. Viņš neved mūs ārējā pagalmā. But he takes us to the inner chamber. Bet viņš ved tajā iekšējā telpā. That to me speaks of the holy of holies. Tas runā par visvētāko vietu. It's a place where we have personal encounters with the spirit of the living God. Tā ir vieta, kur mums ir pašiem personīgas tikšanās ar Dievu garu. We get impartations. Tur mēs tiekam atdalīti. A fresh word from the Lord. Tur mēs saņemam Dievu svaigo vārdu. It's where we get to taste. Un tur mēs izbaudām un redzam, ka tas Kungs ir labs. Again that experience, that personal experience of knowing pieredze, zināt viņu. And knowing his heart. Un zināt viņa sirdi. But something happens when we go into that inner chamber. Bet kaut kas notiek tad, kad mēs ieejam šajā telpā. And we're close to this God that's full of light. Un kad mēs esam tuvu Dievam, kurš ir pilns ar gaismu. And it reminds me of what happened to Isaiah. Tas man atgādina to, kas notika ar Jeseju. When he went into the temple. Kad viņš iegāja templī. So I'm just going to tell you about it instead of reading it. Es so Isaiah went into the temple. Mēs nelasīsim. Tad viņš iegāja templī. And the word says that the Lord was high and lifted up. Un tur teica, tas Kungs bija augstu pacelts. And there were angels above him. Un pār tur vēl bija eņģeļi. And they were saying, holy, holy, un teica, holy, svēts, is the Lord God svēts, Almighty. Svēts ir tas Kungs Dievs. And the Lord's train filled the temple. Un tā Kunga klātbūtne piepildīja templi. And when he spoke, the place shook. Un tad, kad viņš runāja, tad tā vieta trīcēja. And it filled with smoke. Un bija piepildīta ar dūmiem. And do you know what Isaiah's response was? Un ziniet, kāda bija Jesejas atbilde? Woe is me. I am a man of unclean lips. Tas ir bēdas man, jo es esmu cilvēks, kuram ir netīras lūpas. Woe is me. Bēdas I am a man. Jo es esmu cilvēks, kuram ir netīras lūpas.
That was the same response that the Shulamite had. Tāpat arī bija Šulamietei šī atbilde. See, she was just a goat keeper. Viņa bija vienkārši aitu gane. In the town of Shulam. Šulemā, viņa tā pilsēta Šulema, kurā viņa ganīja kazas, ja, kazas. And now this king. Un tagad šis ķēniņš is just singing his love for her. Dzied savu mīlestības dziesmu viņai. And in his presence. Un viņa klātbūtnē. She realizes. Viņa ierauga her imperfections. Ka viņa ir nepilnīga. Let's read it. Lasam par to. Verse 5. Piektais pants. Jerusalem maidens, in the twilight darkness, I know I am so unworthy. Jeruzalemes meitas, es zinu, es esmu melna. So in need. Un necienīga. Man ir tik daudz vajadzības. And the king responds, yet you are so lovely. Bet ķēniņš saka, bet tu esi tik mīlīga. Then the Shulamite says, I am as dark and dry as the desert tents. Un viņa atkal saka, esmu tumša un sausa kā tuksneša telts. Of the wandering nomads. Kur dzīvo vientuļnieki. And the king says, yet you are so lovely. Bet ķēniņš saka, tik un tā, tu esi tik skaista. Like the fine linen tapestry hanging in the holy place. Kā skaista lina glezna, kas karājas vissvētākajā vietā. So this maiden has gotten up close and personal. Tad šī jaunā grib zināt personīgi un tu. With the light of the world. Viņa nāk pie šīs pasaules gaismas. And in that place she sees her own darkness. Un tajā gaismā viņa ierauga, cik daudz tumsas ir viņā. She says, I'm weak. Viņa saka, esmu vāja. I'm unworthy. Es esmu necienīga. I'm sinful. Esmu grēcīga. Who am I for you to love? Kāpēc tu mani mīli? And what does he say? Un viņš saka, yet you are so lovely. Bet tu lovely. Esi tik brīnišķīga. Right in the middle of her brokenness. Tajā mirklī, kad viņa jūtas salausta, he calls her lovely. Viņš sauc viņus par brīnišķīgu. God doesn't wait for us to be perfect. Dievs negaid, kad mēs būsim pilnīgi. Before he loves us. Pirms viņš sāks mūs mīlēt. He displays his love for us in our weakness. Viņš parāda savu mīlestību tieši tad, kad mēs esam vāji. As we press in and search for him. Ja mēs spiežamies viņam tuvāk un meklējam viņa klātbūtni. So why would a God that's big and perfect love us in our weakness and brokenness? Kāpēc tik liels un milzīgs Dievs un pilnīgs Dievs mīl mūsu salaustības vidū? It can't be our performance because we mess up. Mēs viņam neko nevaram parādīt, mēs visi sabojājam. I believe that it's first off, of course, it's that he sees us with Christ's righteousness. Pirmkārt, tas ir tāpēc, ka viņš mūs redz caur Kristus taisnību. But another part of that is he loves to see us pursue him. Un otra lieta ir tas, ka viņam patīk, ka mēs pēc viņa dzenamies. And this Song of Solomon shows that over and over. Un šī augstā dziesma rāda to no jauna un no jauna. When the bride seeks after the king. Kad līgava meklē pēc savu ķēniņa. His heart is captivated by her. Tad viņa sirds ir vienkārši pārņemta ar viņas. God is captivated by our Dievs seeking heart. Dievs ir pārņemts ar to, viņam tas ļoti patīk, ja mēs viņu meklējam. He doesn't see us. Viņš neredz mūs. In our brokenness, ka mēs esam salausti, in our weakness, ka mēs esam vāji. He sees us as his beloved. Viņš redz mūs kā savus mīļos. See, he knows the end from the beginning. Viņš zina jau beigas jau pašā sākumā. He knows what we're going to be. Viņš zina, kas notiks. And when we press into him, he sees us on that journey, moving in that direction. Un ja mēs viņu meklējam, viņš mums palīdz virzieties šajā ceļojumā viņa virzienā. And it captivates his heart. Un tas patīk viņa sirdī. One of the other things to remember also is that it's a process. Un vēl kas jums ir jāatceras, tas ir process. In Philippians it says. Filipiešu vēstulē ir teikts. He who began a good work will tas, kas sācis labo darbu jūsos. Will bring it to completion. Pabeigs to līdz galam. It's a process. Tas ir process. And God already sees the end from the beginning. Un Dievs jau redz, kādas būs beigas jau pašā sākumā.
And 2 Corinthians talks about that also. Otrā korintiešu arī min šādu rakstvietu. And we all with unveiled faces. Un mēs visi ar aizklātām sejām. Beholding the glory of God. Redzam Dievu slavu. Are being transformed. Mēs tiekam pārveidoti. Into the same image. Tai pašā tēlā. From one degree of glory to another. No vienas slavas otrā slavas līmenī. All throughout life. We're going to have chamber room experiences with the Lord. Visā savā dzīvē mums ir jāpiedzīvo šī Dieva klātbūtnes istaba. And every new chamber room experience. Un katra šī pieredze šajā savā istabā. Will expose something inside of us. Kaut ko mainīs tevī. But it's not, he doesn't do that to press us down or make us feel shameful. Un Dievs nedar to, lai tevi nospiestu pie zemes vai lai tu justos apkaunots. Our path to Christian maturity, it starts with a vision of the fiery love of God. Mūsu kristiešu ceļš sāks ar to, ka mēs ieraugam Dievu mīlestību. And the enemy of our soul, un mūsu dvēseles ienaidnieks, would love to fill us with that shame and condemnation. Viņš grib, lai mūsu sirds būtu piepildīta ar apkaunojumu un nosodījumu. Because he knows that it will stop us in our tracks. Jo viņš zina, ka tas spēj apstādināt mūs. It's one of his biggest tricks. Un tā viņš arī mums taisa trikus. See if he can get our mind thinking ja, about all the bad choices we've made. Ja viņš spēj paņemt mūsu prātu un liek mums domāt par visām tām sliktajām izvēlēm, things, ko esam izdarījuši vai izdarījuši kaut kādas lietas. All the wrong things we've done. Viss nepareizo, ko esam izdarījuši. Keep us burdened with shame and guilt. Ja viņš spēj mūs noturēt šajā apkaunojumā un vainas apziņā. Then he knows we won't step out in faith. Tad viņš zina, ka mēs nespersim nākamo soli ticībā. We say we've had our chance and we've blown it. Mēs tā kā, mums ir iespēja, bet mēs to palaižam garām. But that's not what the Father believes. Bet to negrib Tēvs. And the like I said, the enemy of our soul, he like plays these clips over and over in our mind and he tries to get us stuck there. Un kā jau es teicu, mūsu dvēseles ienaidnieks, viņš cenšas ik pa laikam uzlikt šos tādus klipšus mums, ja, mūsu prātam. He does that so that instead of living with assurance, we're bombarded with shame. Lai mēs nestaigātu pārliecībā, bet lai mēs atkal būtu apkaunojumā un nosodījumā. But you know what, the accuser, Satan may be the accuser of the brethren, but all that stuff is behind us bet thanks to the cross. Sātans ir brāļu apsūdzētājs, bet tagad krusta dēļ tas viss tiek apstādināts. And when we think about all that stuff that we've done in our past, we can just think of it instead of shame and guilt, but as the grace and mercy that God has shown us. Un tad, kad mēs domājam par tām lietām, ko mēs esam pagātnē slikti izdarījuši, tad mums nevis vajag būt apkaunojumā, bet lūk, pateikties Dievam par to, ko viņš ir izdarījis, no kā mums ir atbrīvojis. He transforms that big mess into a mount of grace. Visu to nekārtību un visu to melno nepareizo viņš pārvērš par that takes us closer and higher to him. Par labām lietām, kas velk mūs tuvāk pie viņa. And if you don't hear anything else this whole conference, hear this. Un ja tu kaut ko dzirdēji šajā konferencē. When we feel this way, tad mums vajag pajautāt, un mēs nejūtamies tāpat. Don't run from God. Tad, ja tu jūties tā, tad nebeidz no run Dieva. Run to God. Skrien pie Dieva. That's so, so critical. Tas ir ļoti, ļoti nozīmīgi. Because we don't think like that. We just feel condemned. Tad, kad mēs dzirdam šīs domas, mēs jūstamies ļoti nosodīti. If you feel that way, if Satan has been, ja tu tā jūties, reminding you of your past and ja things that you've done. Ja Sātans tev atgādina tās lietas, ko tu esi pagātnē darījis. I want you to write down these two verses. Es gribu, lai tu pierakst šos pantus. John 3:17. And Romans 8:1. Un Romiešiem 8:1. Jāņa 3:17 un Romieši 8:1. John 3:17 ir teikts. For God did not send his son into the world to Dievs nav sūtījis savu dēlu pasaulē. To condemn the world. Lai nosodītu pasauli. But to save the world. Bet lai izglābtu pasauli. See, if you're feeling condemned, tad, kad tu jūties apsūdzēts, you're listening to the wrong voice. Tu esi klausījies nepareizā balsī. So it's the enemy that condemns. Jo ienaidnieks tevi nosoda. Because Romans 8:3, 8:1. Romiešiem 8:1 rakstīts.
Therefore there is now no condemnation. Tiem, kas ir Jēzu Kristu, vairs nav nekāda nosodījuma. For those who are in Christ. Tiem, kas ir Jēzu Kristu, nav vairs nekāda nosodījuma. Satan loves to condemn. Sātnam ļoti patīk nosodīt. But God, bet Dievs, he brings conviction. Viņš nes pārliecību. Not condemnation. Nevis nosodījumu. See, conviction is revealing something. Viņš kaut ko atklāja tev. For the purpose of restoring our relationship with God. Tādā veidā, lai tu kaut ko saprastu un kaut ko mainītu. That's a night and day difference. Satan would keep us bound. Tas ir atšķirība kā dienai no nakts. Sātans grib mūs turēt, lai mēs būtu saistīti. By condemnation, making us feel guilty. Ka mēs jūtamies vainīgi. But the Lord. Bet tas Kungs. Convicts us for the purpose of drawing atklāja, us to Himself. Viņš vienkārši atklāja, ka kaut kas ir bijis nepareizs, lai to varētu atjaunot. So I want to ask you, are you here today and maybe you're feeling a little bit like that? Es gribu uzdot jums jautājumu. Varbūt jūs esat šeit un jūs tiešām jūtaties tādi nosodīti. Is the enemy reminding you of things that you've done in your past? Tev visu laiku atgādina tās lietas, ko tu esi darījis sliktu pagātnē. I want you to know. Es gribu, lai tu zini. That the Father says you are ka tev lovely. Saka, ka tu esi brīnišķīgs. You are beautiful. Tu esi skaists. You are mine. Tu esi mans. I want you to stand up. Piecelsimies uz kājām. And I want you to all across the room, I want you to close your eyes. Es gribu, lai jūs aizvērt savas acis. And I want to read to you. Un es jums lasīšu. What the Father says to the Shulamite. Ko tēvs saka Šulamītei? What our Lord and Savior says to us. Un ko tas Kungs labais saka mums? So close your eyes. Tad aizveram acis. And just listen. Un klausamies. Listen, my radiant one. Skaties manā spožā. If you ever lose sight of me. Ja tu kādreiz zaudēsi skatu no manis. Just follow my footsteps where I lead. Seko manam pēdu nospiedumiem, kur es eju. Come with your burdens and cares. Nāc ar visām savām nastām un rūpēm. Come to the place near the sanctuary of my shepherds. Nāc tu tai vietai, kur mani gani gana. There you will find me. Tu tur atradīsi mani. My dearest one. Mana dārgā. Let me tell you how I see you. Ļauj man pateikt, kā es tevi redzu. You are so thrilling to me. Tu esi tik aizraujošs priekš manis. My dearest one. Mana dārgā. You are so thrilling to me. Tu esi tik aizraujošs man. To gaze upon you. Skatieties uz tevi. It's like looking at one of Pharaoh's finest horses. Ir kā skatīties uz faraona izcilākajiem zirgiem. A strong, regal steed pulling his royal chariot. Stiprs. Horse. Jā, kā zirgs, uz kuru var skatīties un kurš velk savu karalisko karieti. Your tender cheeks are aglow. Tavi maigie vaigi ir apaļīgi. We will embrace your beauty. Mēs skatīsimies uz tavu skaistumu. Encircling you with our golden reins of love. Un apklāsim tevi ar skaistām zelta dārglietām, kas ir mūsu mīlestība. You will be marked with our redeeming grace. Tu būsi atzīmēta ar mūsu atbrīvojošo žēlstību. And then he says, look at you. Saka, skaties uz sevi. My dearest darling. Mana dārgumu dārgā. You are so lovely. Tu esi tik brīnišķīga. You are beauty itself to me. Tu esi pats lielākais skaistums man. Keep your eyes closed. Regardless of what you've done. Neskatoties uz to, ko tu esi darījis. God loves you. Dievs mīl tevi. He longs to bring you into his inner chamber. Viņš grib tevi ievest savās iekšējās istabās. He wants you to experience more of his love. Viņš grib, lai tu piedzīvo daudz vairāk viņa mīlestību. More of his grace. Vairāk viņa žēlastību. He wants to show you things. Viņš grib parādīt tev lietas. He wants to kiss you with the kisses of his word. Viņš grib tev skūpstīt ar saviem vārdu skūpstiem. Father, as I come to you. Tēvs, to runā uz tevi. Lord, I pray for each man and woman here today. Kungs, es lūdzu par katru vīrieti un sievieti, kas ir šodien šeit. God, I pray that wherever they are on their journey. Lai kurā vietā viņi atrastos savā ceļojumā. That they would press in further. Lai viņi turpinātu spiesties tālāk. That they would seek after you. Lai viņi meklētu tevi.
that they would open themselves up to your love. Lai viņi būtu atvērti tavai mīlestībai. God, I pray that you would wash over them. Dievs, es lūdzu, lai tu mazgā with your refreshing love. Ar savu ar atsvaidzinošo mīlestību. Lord, show them your affection for them. Parādi viņiem, kā tu viņus mīli. Let them have a personal experience. Lai viņiem ir personīga pieredze with your love. Ar tavu mīlestību. In Jesus' name. Jēzus vārdā. Amen. Amen. You can be seated. Jūs varat apsēsties. Morning. Labrīt. I just want to take a minute just to kind of speak mostly to the men in the room. Es tagad vēlos kādu minūti uzrunāt vīriešus, kas ir šeit istabā. If you've never studied Song of Solomon before, it's different. It's a little heady. Ja jūs iepriekš šo augsto dziesmu nekad neesat lasījuši, tad vismaz to lasīt ir diezgan grūti, pasmagi. And so some of the themes, the things that we're going to be sharing and talking about may seem a little uncomfortable if you're a man especially. Un Brian, my friend Brian said it's like a chick flick. dažas tēmas, par ko mēs šeit ko mēs apspriedīsim, varbūt jums liekas nērtas, un kā Brains teica, ka tas varbūt liekas tāds meitenīgas. But the message of this entire story, this entire book, is about the Lord's love for us. Bet šīs grāmatas mērķis un nozīme ir stāsts par mīlestību. And that translates whether you're a man or a woman. Un vienalga, vai jūs esat vīrietis vai sieviete. So I want to encourage you to embrace whatever the Lord may be speaking to you today and tomorrow. Un es gribu jūs iedrošināt saņemt to, ko Dievs vēlas jums teikt šodien un rīt. Don't shy away from it, even though it may seem weird or different for you. Un varbūt būs kaut kas liksies jocīgs, bet nebēdziet no tā projām. But ask the Lord, what is he saying to you specifically? Un paņemiet to, ko Dievs uzrunā tieši uz katru no jums. So, thank you. Okay, so I am doing chapter 2, and I've entitled this chapter, or my specific message, The Song in His Heart. Un mēs lasīsim otro nodaļu, un otrās nodaļas nosaukums ir Dziesma viņa sirdī. And that's from verse 1 of chapter 2, and it says, I am truly his rose, the very theme of his song. Un tas nāk no pirmā panta, es esmu Šāronas narcise un ielies lilija. So in chapter 2 of Song of Songs, the maiden is beginning to understand that the king has come and he's for her. He's coming for her and his love and affection is being poured out on her. Un šajā nodaļā var redzēt to, ka šī jaunava, kad viņas saprot, ka līgavains ir atnācis, un kad viņš dodņē savu mīlestību. And not just that, but he's chosen her to be his advertisement to a very broken world. Un kad viņš izvēlējās, kad viņa ir īstenībā viņa reklāma priekš šīs salauztās pasaules. And she's beginning to get it. She's beginning to see that her beloved is safe. Un viņa sāk saprast, kad pie viņa mīļotā ir droši. Sorry, the microphone? Did I do something? No. I probably don't really need it. No.
It's okay? Hello? No, not yet. No. Not yet. Not yet. Hello? Testing, 1, 2. Testing, test. There we go. So she's starting to see that his intentions towards her are good and they're right and they're perfect. Un viņa ierauga to, kad viņa vēlmes priekš viņas ir labas. And so she's beginning to respond and she even calls herself his Rose of Sharon. Un viņa sāk to saprast un viņa pat sāk sev saukt, kad viņa šī Šāronas roze vai narcisa. Now you've probably heard Rose of Sharon before and you've probably heard it in reference to Jesus. Un varbūt jau jūs esat iepriekš dzirdējuši šo teicienu Šārons narcisa un ka tas ir tā kā ka tas nozīmē Jēzus. But while I was actually studying this passage, scholars believe that it's in reference to Jesus, but then also in reference to the maiden. Un kaut kādi zinātnieki ir pētījuši vairāk par šo Šārons narcisi un viņi saka, ka tas nav tikai attiecībā uz Jēzu, bet arī uz jaunavu. And why not? Because the name Sharon roughly translates as his song. Un kāpēc gan ne, jo vārds Šāron nozīmē his song. Tas nozīmē viņa dziesma. And if there's anything that I believe the Lord wants us to know from this particular chapter. Un tas, ko viņi domā, ko Dievs vēlās, lai mēs no šīs nodaļas tiešām zinātu. It's that we are the song in his heart. Kad mēs esam dziesma viņa sirdī. As we saw in chapter 1, the king speaking to his beloved, you are beauty itself to me. Un kā mēs redzējām pirmajā nodaļā, teica, ka mēs esam viņa skaistums. So I want you to take a moment just to think about that. Un tagad paņemsim vien mirkli, lai par to padomāt. The Lord is saying to us today that we are beautiful to him. Un kungs saka mums šodien, mēs esam brīnišķi priekš viņu. You're going to hear some very common themes and some common things being said back and forth and you're going to think, well, Tanya just said that or Brian just said that or Cheryl just said that. And it's because throughout this chapter, and we didn't talk to each other about what we were going to share or anything, but as Tanya was speaking, I thought, Oh, I'm just going to town. I'm so sorry. No, that's fine. Let's just do this. You're going to hear some very common. Yeah. Un tad šodien konferences, gan šodien, gan rīt konferences, šajā konferencē jūs dzirdēsiet vairākas tādas frāzes, ko lietos gan viens, gan otrs. And so, and that's because, you know, as Tanya was talking, there were some things that she said that are written in my notes. Un īstumā viņi iepriekš pat nebija apsprieduši, ko tieši viņi teiks. Un īstumā, kad tagad Tanja bija priekšā, kad viņi kaut ko stāstīja, tad viņi ieraudzīja, tas man tieši tā pat ir rakstīts. And we didn't compare notes or anything. Un mēs nemaz nesalīdzinājām savus pierakstus. But that's what the Holy Spirit does when he weaves a message. Bet tas ir, ko Svētais Gars dara, kad viņš dod jums vēstījumu. And so one of the things she shared that I also, the Lord also shared with me, was that this relationship with the Lord, it's like a dance. Un tas, ko stāstīja iepriekš, un ko arī Dievs viņai ir atklājis, kad šīs attiecības ar Dievu ir kā it's a dance, kā deja. So when we move towards him, he moves towards us. Kad mēs tuvojamies viņam, viņš tuvojās mums. And the truth is, really, he takes the first step. Un patiesībā, īstumā, viņš spēr pirmo soli. He leads out, as a man would, dancing with his partner. He leads out in the dance. Un viņš dejā, viņš ir tas, kas vada, tāpat kā, kad vīriets vada deju. And so as we move closer to the Lord, each step, he moves in step with us. Kad mēs viņam tuvojamies, viņš tuvojās un vada mūs. And it's just this organic, is that word translate? It's just this organic thing that happens. Un tā ir vienkārši dabiska lieta, kas notiek. He pours his love out on us and that's how it goes on and on in that way. Viņš mums sūta savu mīlestību un tas notiek ar vien vairāk un vairāk. And so all throughout this book we're going to see the maiden showering her affections on the Lord or on her king, her beloved. Un šajā grāmatā iet cauri
tas, kad kā šī jaunava parāda arī savu mīlestību kungam. But it's in response to him pouring his affections out on her. Bet tā īstenībā ir atbild tam, kad viņš jau bija pirmais izlaist savu mīlestību. And we see that in scripture in 1 John 4:19 it says we love because he first loved us. Un mēs varam lasīt 1. Jāņa 4:19 ir teikts, kad mēs mīlam, jo viņš mūs ir pirmais mīlējis. So another scripture the second verse of Song of Songs says for though the curse of sin surrounds you still you remain as pure as a lily even more than all the others. Un otrā nodaļā, otrajā pantā ir teikts, kaut gan īstam mums ir mazliet teikts savādāk, bet viņiem ir teikts, kaut arī lāsts ir jums apkārt, tik un tā paliec svēta kā lilija un vēl vairāk nekā citi. So what we're going to see is that even in our weaknesses, un to, ko mēs ieraugam, kad pat mūsu vājumos, vājuma brīžos, even in our broken places, un pat mūsu kaut kādās lūzuma punktos, even in those places of sin within us, un pat tajās vietās, kur mēs grēkojam, the Lord still loves us. Kungs mūs mīl. He still has affection for us. Viņš mūs mīl. He's still calling us to himself. Viņš sauc mūs pie sevis. And he calls us lovely. Un viņš sauc mūs mīlīgi, viņš aicina mūs. He calls us his lily. Viņš sauc mūs par viņu lilijām. And he sees us as pure even though we're broken. Un viņš īstenībā redz mūs kā svētus, kā tīrus, kaut arī mēs esam salauzt. Those struggles and those hard places do not change his love for us. Tādam grūtum brīžiem, kam mēs ejam cauri, tas nemaina viņa mīlestību pret mums. He affirms our identity and our value through these scriptures. Viņš to rāda arī caur šiem rakstuvietām. And it's who we're meant to be. Un tas tā ir jābūt. Years ago when I was in my 20s, I'm way past that now. When gadus atpakaļ, kad viņai bija 20, I walked through a season of very dark depression. Un viņa gāja caur tādam periodam dzīvē, kad bija viņai ļoti liela depresija. The only way that I can describe it is I so desperately wanted to feel loved. Un to, kā viņa to var aprakstīt, ir, kad viņa ļoti vēlējās būt mīlēta. I needed to feel accepted and cherished. Un viņai vajadzēja sajust, kad viņa ir pieņemta. All those things that we need, that's a natural human need. Un viss šīs lietas ir tas, ko īstenībā ļoti dabisks, kas mums vajadzīgs. I was desperate to feel loved and cared for and beautiful. Un man ļoti vajadzēja sajusties mīlētai, kad kāds rūpējās par mani, kad es esmu skaista. And thankfully, those were the very words that the Lord was speaking to my spirit and to my heart. Un Dievs uzrunāja viņas sirdi. I didn't know that kind of love yet. Un viņa par tādu mīlestību no Dieva nemaz nezināja pirms tam. I had been a Christian for many years, but I hadn't experienced that kind of love that this book talks about. Un viņa bija bijusi jau kristiete vairākas gadus, bet viņa nekad nebija piedzīvojusi tādu mīlestību, par ko stāst šajā grāmatā. I was faithful in my service to the church and doing all the right things. Un viņa bija uzticīga savā kalpošanā draudzē un darīja visu pareizās lietas. But I had never seen this kind of love displayed. Bet viņa nekad nebija piedzīvojusi tādu mīlestību. I had never experienced it. Viņa nekad nebija to piedzīvojusi. And so my heart really longed for something I didn't even know what. Un īstenībā viņa sirds ilgojas pēc kaut kā, pēc ko pat nezināja, kas tas ir. Yet it was his love and his relentless pursuit of my heart as I pressed in and cried out. Un tad Dieva mīlestība pieskārās viņas sirdī, kad viņa lūdz un atdeva viņam savu sirdi. I cried out for mercy and for freedom from depression. Un viņa lūdz Dievam pēc žēlsirdības, lai atbrīvo viņu no viņas depresijas. And I'll be honest, it was a battle that I endured for a little over a year. Un ja godīgi, viņa gāja caur šai cīņai vairāk nekā gadu. But you know, the Lord fought the battle for my heart. Bet kungs cīnījās kopā ar viņu šajā cīņā. And he did it before I went through this season of depression.
Un viņš īsām bija kopā ar viņas pat pirms šī depresijas laiks ienāca viņas dzīvē. He also fought the battle for your heart as well. Un viņš īstenībā ir izcīnījis šo cīņu jau priekš katra vien no mums pirms tam. Because that's what he did on the cross. Jo tas ir tas, ko viņš izdarīja pie krusta. What seemed like surrender was the ultimate victory for those who he would call his beloved. Ka tā ir galīgā uzvara, kam viņš mūs ir saucis, uzrunājis. And it was towards the end of that season that I began to see him rightly. Un šīs sezonas vai depresijas beigās viņa bija tas periods, kad viņa beidzot viņa ieraudzīja pareizi. It wasn't God's design to make me suffer. Tas nebija Dieva mērķis īstenībā, lai viņa ciestu. I hadn't done anything wrong. Viņa nebija neko nepareizi izdarījusi. He was there in the trenches with me. Viņš bija tur kopā ar viņas. He was walking with me in that season. Viņš staigāja kopā ar viņas šīs sezonas laikā. He never left me. Viņš nekad viņu neatstāja. No matter how desperate or hurt or frustrated I felt. Vienalga, kā viņa varbūt dažkārt jutās nespēcīgi un nezināja, ko darīt, viņš bija kopā ar viņas. He was there. Viņš bija tur. And he literally preserved my life. Un viņš izglāba viņas dzīvi. When we begin to get a glimpse of who Jesus is, who he really is, kad mēs sākam vismaz saprast vai aptvert vismaz, kas ir Jēzus, something in us changes. Kaut kas mainās mūsos. It changes the makeup of who we are. Tas maina mūs pat ārējo pasauli. It's hard to go back to what we knew before. Un ir grūti aiziet atpakaļ uz to, ko mēs zinājām pirms tam. And when we begin to see him as the maiden does here, we long for more of him. Un kad mēs viņu ieraugam tā, kā šī jauno viņu ieraudzīja, kā ir aprakstīts šajā grāmatā, mēs ilgstam vairāk pēc viņa. Our places of brokenness no longer keep us from him, like Tanya was saying. Un kā Tanya iepriekš teica, kad šī grēki vai kaut kā grūtuma prīšmu dzīvē vairs neattur no viņa, bet tieši pretēji, mēs gribam vairāk viņu iepazīt. Instead of running from him, we begin to run to him. Un tā vietā, lai bēg prom no viņa, mēs ejam tuvāk viņam. Because we realize that he's safe. Jo mēs apturam to, ka tur ir droši. We realize that he's for us. Kad mēs apturam to, ka viņš ir priekš mums. When we walk through difficulties, we press into God. Kad mēs ejam caur grūtībām, mēs tuvojamies Dievam. We want to lean into him when life doesn't make sense. Mēs gribam būt tuvāk viņam, kad varbūt dažkārt dzīvē laikās, tam nav nekāds jēgs. It's easy to draw near to him because we know that he draws near to us. Un ir viegli tuvoties viņam, kad zinām, kad viņš tuvojas mums. Psalm 34:18 says, "The Lord is close to the brokenhearted, and he saves those who are crushed in spirit." Psalms 34:18. Tātarsim. Kad taisnie sauc, tad tas kungs viņus uzklausa un viņus izglāba no visām viņu bēdām. And then James 4:8 says, "Draw near to God, and he will draw near to you." Un Jāņa 4:8 saka, "Tuvojies Dievam, tad viņš tuvosies tev." We can come to him and find our rest because we know that the beloved covers us. Un mēs varam tuvoties viņam, jo mēs zinām, ka viņa mīlestība mūs apklās. Verse 3 of this chapter says it this way. "Sitting under his grace shadow, I blossom in his shade, enjoying the sweet taste of his pleasant, delicious fruit, resting with delight where his glory never fades." Un augstās dziesmas otrajā nodaļā, trešajā pantā, ir teikts, kad sēžot zem viņa žēlastības ēnas, Es uzplaukstu viņa ēnā, un es izbaudu viņa saldo, es izbaudu saldo garšu un saldo augli, un kad es atpūšos kopā ar viņu, un kur viņa žēlstība nekad neizzūd. In his shade we can rest from striving. Viņa ēnā mēs varam patverties.
It's his presence that gives us life. Viņa klātbūtne ir tā, kas dod mums dzīvību. That's the beauty of the Lord's presence, and the maiden has found this to be true for her own soul. Un tas ir tas skaistums, kad mēs varam nākt pie Dieva, un tas ir tas, ko jaunava arī atrada. Just like it says at the end of that scripture, rest, we can rest with delight where his glory never fades. Un kā teikt šajā trešajā pantā, kad mēs varam atpūsties kopā ar viņu, kur viņa žēlstība nekad neizzūd. If you have your Bibles, turn it to John 17. This is my favorite chapter of the Bible, is John 17. Jāņas 17. Nodaļa ir viņas mīļākā nodaļa, ja jūs varētu atvert to arī. Verses 22 and 23. Jāņas 17, 23 un 23. Pants. Jesus is praying to the Father here, and he says, all the glory you have given to me, I pass on to them. And he's speaking of us as followers. May that glory unify them and make them one as we are one, I and them and you and me, that they may be refined so that all will know that you sent me and you love them in the same way you love me. Jāņas 17, 22, 23. Pants. Un to skaidrību, ko tu man esi devis, es esmu devis viņiem, lai viņi ir viens, tāpat kā mēs esam viens. Es viņos, un tu manī, ka viņi ir pilnīgi viens, lai pasaulē atzīst, ka tu esi man sūtījis, un viņus esi mīlējis tāpat, kā tu mani esi mīlējis. So, did you catch that? The Father loves us the same way that he loves the Son. Vai jūs saprāt arī to, ka Tēvs mīl Jēzu tieši tāpat, kā viņš mīl mūs. The first time that I really caught that in my spirit, it took me a while. I had to sit with that one for a while. Un kad pirmo reizi, kad Dievs uzrunāja man ar šo rakstu vietu, man vajadzēja apsēsties un padomāt par to. The Father loves you the same way that he loves the Son. Tēvs mīl mūs tieši tāpat, kā viņš mīl savu dēlu. No greater, no more, no less. Ne vairāk, ne mazāk. Tieši tāpatās. He loves us so much that he placed his glory in us, and that glory is what makes us beautiful. Un viņš mūs mīl tik ļoti, kad viņa slāva, kad viņš ir mūsos, un kad mēs kļūstam līdzīgāk viņam. John Piper, a Christian author and speaker, said this. Johns Pipers, viņš ir kristīgais autors un runātājs. Beauty is what God is. Viņš saka, skaistums ir tas, kas Dievs ir. His wisdom is beautiful wisdom. Viņa gudrība ir skaista gudrība. His power is beautiful power. Viņa spēks ir skaists spēks. His justice is beautiful justice. Viņa taisnība vai taisnošana ir skaista taisnība. And his love is beautiful love. Un viņa mīlestība ir skaista mīlestība. When we begin to get a picture of what that means to be beautiful to the Father. Kad mēs sākam aptvert vai kad mēs iztēlamies to, ko nozīmē būt skaistam priekš Tēva. When we begin to understand that to him we are lovely and we're pure and we're holy. Un kad mēs sākam saprast to, ka priekš viņa mēs esam skaisti, mēs esam tīri. It changes how we think about ourselves. Un ka mēs esam pilnīgi. Tas maina īstenībā domāšanu, kā mēs domājam, ko mēs domājam paši par sevi. It changes how we think about others. Tas maina to, kā mēs domājam, ko mēs domājam par citiem. We begin to see others after the Spirit. Mēs sākam redzēt citus garā. We need to know that when life is normal, mums jāzina to, kad dzīve ir normāla, and everything is okay, un kad viss ir labi, that even when it's not, un kad pat kad nav labi, Jesus still loves us the same. Jēzus mīl mūs tieši tāpatās. We must be confident of this. Mums ir jābūt pašpārliecinātiem par to. His love for us is so unrelenting. Viņa mīlestība nekad nemainās. That it could smother us. Oh, we used that word earlier. That it could overwhelm us. Kad tā var apklāt mūs. It doesn't matter what we've done. Pilnīgi vienalga, ko mēs esam iepriekš darījuši. He loves us. Viņš mīl mūs. It doesn't matter what's been done to us. Un nav nozīmes, kas ir izdarīts, ko citi ir izdarījuši mums. He still loves us. Viņš tik un tā mīl mūs.
It doesn't matter where we're from or where we live. Un pilnīgi vienādi, no kurienes mēs esam vai kur mēs dzīvojam. He loves us. Viņš mīl mūs. It doesn't matter how old we are or how young. Un pilnīgi vienalga, cik vecs mēs esam vai cik jauni. He loves us completely. Viņš mīl mūs pilnībā. It doesn't even matter if we're following him or not. Un pat vienalga, vai mēs viņam sekojam vai nē, viņš tikmitā mūs mīl. Jeremiah 31:3 says, I have loved you with an everlasting love. Un Jeremijas 31. Nodaļa 3. Pants saka, es mīlu tevi ar mūžīgu mīlestību. With loving kindness I have drawn you. Un es tevi esmu radījis ar mīlestību. It's that loving kindness that the maiden has fallen for here. Un šī laipnā mīlestība ir tas, ko šī jauna ir atradus. In this chapter, in chapter 2, it's won her over. Un šajā pirmajā, šajā otrajā nodaļā ir par to stāstīts. In verse 5 of chapter 2, she says, refresh me again with your sweet promises. Un otrā nodaļa, piektajā pantā ir teikts, atspirdzini mani, mūsu Bībelē teikts ar āboliem, jo sirkstu ar mīlestību. Help me and hold me, for I am lovesick. Turi mani, jo es esmu slima no mīlestības. Do you know what the definition of lovesick is? Vai zināt, ko nozīmē būt slimai pēc mīlestības? It means in love. Tas nozīmē. Or missing the person the one loves. Un tas nozīmē, kad tu esi iemīlējies, kad tu ilgojies pēc otra cilvēka. So much that one is unable to act normally. Kad tu ilgojies pēc šī otra cilvēka tik ļoti, ka tu nevar rīkoties pat racionāli vairāk. So the only way to be normal, vienīgais veids, kā būt normālam, is to continually seek the Lord. Ir, ka tu visu laiku, ka tu turpini meklēt Dievu. To continually yearn for more and more of him. Un ka tu turpini ilgoties vairāk un vairāk. And the truth is, he doesn't give us all of himself at one time. Un patiesība ir tā, ka viņš sev visu nemaz nedod mums uzreiz. That would kill us. Tas mūs nogalinātu. It would totally overwhelm us if God gave us all of himself at one time. Un mūs tas vienkārši sagrautu, ja viņš mums dotu visu sev vienā laikā. But we can have as much of God as we want. Bet mums var būt Dievi, cik daudz mēs viņu gribam. We simply need to press in. Mums vienkārši ir viņam jātuvojās. Ultimately, we find ourselves at rest with God. Un ja mēs viņam tuvojamies, mēs atradīsim šo mieru pie viņa. That's why the maiden says in verse 6, I am at rest in his love. Un otrās nodaļas 6. Pantā šī jaunava saka, man ir miers vai atpūta pie viņa, pie viņa mīlestības. And what she means here is that she's let go of what she wants. Un ko viņa ar to domā, ir kad viņa palaiž vaļā to, ko viņa vēlās. She's had a taste of that love that is so overwhelming. Viņa izbaudīja šo mīlestību, kas piepild pilnībā. That it's all she wants. Ka tas ir viss, ko viņai vajag. The things that used to satisfy her don't anymore. Kad tās lietas, kas apmierināja viņas pirms tam, viņai tās vairs nav vajadzīgas. And so she's content to live in that place, resting in his love. Un kad no šī brīža viņa grib būt tajā mīlestībā, viņa grib būt pie Dieva. And this is where he charges the brides to be, the maiden, the other maidens. Mm-hmm. Un šis ir tas, kur viņš šīs jaunavs. Not to disturb or awaken love. Šis ir tas brīdis, kad kur viņš saka tām pārējām jaunavām vai līgavām, saka, nemodiniet, atstājiet viņu. Okay, so here's a question for you. Ir jautājums jums. You don't really have to answer that. Jums īsmēr nav jāatbild. Have you ever seen someone so passionately in love with the Lord? Vai jūs jau kad esat redzējis kādu, kurš ir tik ļoti dedzīgs un mīl Dievu? That it actually made you jealous. Kad tas īstenībā, kad tev tas izraisīja greizsirdību. Maybe made you a little bit envious. Un varbūt tas tev radās mazliet skaudību. You wanted to have what they wanted, what they had. Un kad tu gribēji dabūt, kad tu gribēji, lai tev būtu tas, kas viņiem ir. You might have even been a little judgmental.
Un varbūt pat jūs bijāt mazliet tādi, kad izteicāt savas domas un bijāt mazliet skaudīgi. Seemed like they were spending all their time, you know, in the presence of the Lord and not so much serving in the church or wherever you thought they should be. Un varbūt, kad jūs padomājat, viņi tik daudz pavada laiku ar Dievu, nemaz nekalpo vairs tik daudz draudzē, kā es domāju, kā vajadzētu. Now, I know none of you have ever done that before. Es zinu, ka jūs to neviens neesat darījis pirms tam. Unfortunately, I have. Diemžēl, man ir bieži tāds domas. Envied what someone else had so badly with their relationship with the Lord. Kad viņai bija skaudība uz cilvēku, kuram bija ļoti, ļoti tūs attiecības ar Dievu. That I didn't understand it. Kad es īstenībā to nevarēju saprast. And I think we can all probably identify with that, not understanding that kind of love relationship. Un iespējams, ka mēs ik viens varam kaut kā atcerēties kādu brīdi mūsu dzīvē, kad mums ir bijis tā nesaprašamai tā skaudības cilvēku, kuram ir tik liela mīlestības Dievam. That's what the king is saying to the daughters of Jerusalem here in this passage. Un tas īstenībā ir tas, ko kungs saka uz šīm tām pārējām līgavām šajā nodaļā. He's urging them not to be so hasty to judge. Viņš saka viņām, neesiet pārāk ātrs, lai nosodītu citus. We Americans would say, he's telling them, don't make a snap out of it. Un kā Amerikā viņi saka, kad nevajag snap out of it. Which simply means to wake up. ko nozīmē vienkārši nevajag pamosties. He's very clearly asking them not to awaken love. Un viņš saka viņam nepamodniet. Not to awaken. Not to wake up. Viņš saka viņam nevajag pamodināt. Because he knows that she's in a place of just sheer ecstasy in his presence. Jo viņš zina, ka šī līgava, kad viņa ir pilnībā viņa klātbūtnē. And there's nothing wrong with that. Un tur nav nekas nepareizs. It's where she needs to be right now. Un tas ir, kur šajā brīdī šajā līgavē būtu jābūt. Savoring is a good thing. Un kad tu kaut ko izbaudi, tā ir īstenībā laba lieta. She is enjoying the king's presence. Viņa izbauda kunga klātbūtni. And she's not ready to wake up. Un viņa īstenībā nav gatava vēl lai pamostos. She's not ready to move from that place. Viņa nav gatava iet uz kādu citu vietu. But here's the interesting thing is that up until now. Un interesantā lieta ir tas, kad līdz šim brīdim it's all been about her. Kad viss ir bijis īstenībā tikai par viņas. In chapter 1, chapter 2, it's all been about her. She's been seeking for herself. Un gan pirmā, gan otrā nodaļa ir par to, kad viņa meklē kaut ko priekš sevis. She's been pursuing the king for what she needs and what she wants. Un viņa grib tikai to, kas viņai vajadzīgs, ko viņa grib. And he's going to answer her prayer. He's going to come and meet her. Un viņš atbildīgs lūkšanai, viņš atnāks un satiks viņu. But he's got another agenda in mind. Bet viņam īstenībā ir cits plāns prātā. It's not all about her. Tas nav viss tikai par viņas. So also in this chapter, he comes to her as a leaping lord. Un viņš šajā nodaļā viņš nāk pie viņas kā viņš kā lēkājošs kungs. And that's something she hasn't experienced yet. Un tas ir kaut kas, ko viņa nav iepriekš piedzīvojis. And it's a little unsettling to her. Un tas ir tā nedroši priekš viņas. Because this is where his agenda comes in and she's not sure if she's ready for this. Jo tas ir brīdis, kad viņa, to, ko viņš ir ieplānojis, sāk notikt, un tas nav tas, kam varbūt viņa domā, ka viņa ir gatava. And what the leaping lord represents is the overcoming and all-powerful God. Un ko šis lēkājošais kungs vai kā teikt, ko tas nozīmē, ir, kad Dievs nāk pilnībā, kad viņš nāk un pilnībā nodods mums. And he's the God who knows no obstacles. Un viņš ir Dievs, kas nezin nekādus šķēršļus. But this God has an agenda. Bet viņam ir plāns. And his agenda is to win nations. Un viņa plāns ir glābt tautas.
His agenda is to cause others to fall in love with him. Un viņa plāns ir, lai citi cilvēki iemīlētos viņā. His agenda is greater than just you and me. Viņa plāns ir daudz lielāks nekā tikai tu un es. And the truth is, nations will only bow to a king, right? Un patiesība ir tā, ka tautas paklanīsies kungam vai ķēniņam. They will only be won by the power and the beauty of one greater than themselves. Un viņi paklanīsies tikai tādam, kas ir daudz augstāks un varenāks nekā viņi paši. So here in the chapter, the maiden, the king begins to beckon or to call the maiden to come on him with this journey. Un šajā nodaļā viņš uzrunā šo līgavu, šo jauno, saka, nāc kopā ar manīm, iešam šai ceļojumā. He's asking her to leave the pleasures and the pursuits of her own desires behind. Un viņš aicina viņu atstāt visu, ko viņa vēlās, kas viņu apmierina, atstāt to visu. And to join him on his journey. Un pievienoties viņam, viņa ceļojumā. Now I've never leapt on mountains before. Un viņa nekad nav atstājušos kalnus. I've never climbed a mountain. Viņa nekad nav kāpus kalnā. I rode a train up a mountain once. Viņa ir kādreiz brauks ar vilcienu augšā kalnā. I've driven up a mountain. Viņa ir braukus ar mašīnu augšā. But I've never leapt or jumped on a mountain. Bet viņa nekad nav lekusi uz kalnu. But you know, I think if the Lord asked me to do it, bet ja Dievs man prasītu to darīt, I could probably trust that he'd be there with me. Tad es uzticos, ka viņš būs kopā ar manīm. As scary as it may seem, un varbūt cik baismīgi tas var likties. As frightening and upsetting as I might be. Un varbūt viņi būtu bēdīgi un neapmierināti. I think I could probably trust that he has the best in store for me. Bet vienalga es tik un tā es ticu un uzticos tam, ka viņam ir pats labākais priekš manīm. That requires sacrifice. Un tas īstenībā prasa upuri. And some boldness on our part. Un būt drosmīgam no mūsu puses. And that's where the maiden begins to second guess her beloved. Un šī ir tā vieta, kur šī līgava sāk tā kā šaubīties. She states in verse 9 of chapter 2, "Now he comes closer even to the places where I hide. Now he gazes into my soul, peering through the portal." Un 9. Pantā ir teicis, ka tagad viņš nāk tuvāk. Viņš nāk uz vietām, kur es slēpjos. Viņš vada man dvēseli. What's she doing here? Tas, ko viņa dara šeit? She's hiding behind a wall of self-protection. Viņa slēpjās aiz sienas, aiz paša aizsardzības sienas. She was okay with all the lovey-dovey stuff that us girls are. Un viņai bija viss okay līdz brīdim, kamēr kāds viņu mīlēja un apčubināja. She was okay with pressing into the Lord and just that romantic part of that courtship. Un viņai līdz tam brīdim, kad bija šī mīlestība šajā telpā, viņai viss bija labi. But now he's asking her to do something that she's unsure of. Un tagad viņš prasa viņai izdarīt kaut ko, par ko viņa nav pārliecināta. Something that scares her. Kaut kas, no kā viņa baidās. And quite frankly, something that takes the attention off of her. Un ja godīgi, tas ir kaut kas, kas novērš uzmanību uz viņas. It's in this season that the bridegroom says to his beloved and to each of us, "I have come as you have asked to draw you to my heart and to lead you out." Un šis ir tas brīdis, kad viņš saka, "Es nāku, jo tu esi aicinājis man nākt un lai izvest ārā." Remember, she asked him to come. Vai jūs atceraties, viņa aicināja viņu, lai viņš nāk? And this is where he's answering. Un tas ir tas, kur viņš atbild. And remember I said not in the way she hoped. Un tas ir tas, viņš atbild tādā veidā, kā viņa nebija gaidījusi, ka viņš atbildēs. But don't we find that to be true with God sometimes? Bet tā īstenībā ir, vai ne, kad mēs ejam kopā ar Dievu? We ask him for something or to do something for us. Mēs lūdzam viņu, mēs prasam viņu, lai kaut ko viņš izdara priekš mums. And then he answers. Viņš atbild. And it's not at all like we thought it was going to be. Un tas nepavisam no tas, ko mēs bijām gaidījuši, kas būs. He has a totally different plan than what we had in mind. Viņam ir pilnīgi savādāks plāns, nekā mēs bijām domājuši, kāds viņam būs. And so that's when we get to choose. Un tas ir brīdis, kad mums ir jāizvēlās. Do we go with him? Vai mēs ejam ar viņu? Or do we stay?
vai arī mēs paliekam? Do we press into the Lord when it's difficult? Vai mēs meklējam viņu, kad ir grūti? Or do we stay where we are? Vai mēs paliekam tur, kur mēs esam? He lets us make that choice. Viņš atļauj mums pašiem izdarīt šo izvēli. His love will strengthen us if we step out of hiding and trust him fully. Viņa mīlestība mūs stiprinās, kad mēs ejam tuvāk pie viņa. The author of the book that we're reading that this is coming from, he says it this way. Un šīs grāmatas autors saka šādi. We honor God every time we trust his integrity. Mēs pagodinām Dievu, kad mēs uzticamies viņam, viņa plānam. We will not grow until we venture out from our comfort zone. Mēs neaugsim līdz brīdim, kad mēs neizkāpsim ārā no mūsu tās komforta zonas. And encounter him in a place of weakness and trust. Un kad mēs satiksim viņu vietā, kur mēs esam vāji, bet kur mēs uzticamies. Immediately when I read that in a book, a scripture came to mind. Kad viņš šo izlasīja grāmatā, viņa uzreiz ienāca prātā rakstviet. It's Isaiah 30:15. Tas ir Jesajas 30:15. In returning and rest shall you be saved. Okay, I will just find it. Oh, you look it up. Okay. And in quietness and trust shall be your strength. Tad Jesajas 30:15. Jo tā saka tas kungs, Izraela svētais, atgriežoties un paliekot mierā, jūs taptu izglābti, mierā un paļāvībā jūs atrastu spēku. Bet, ja. Now doesn't that sound like what's happening here in this passage? Vai tas izklausās tas, par ko mēs runājam, par ko ir šajā augstā dziesmā? He's calling the maiden out of hiding. Viņš aicina šo līgu nākt ārā no tās vietas, kur viņa slēpjas. He's calling her to return to his rest. Viņš aicina viņu atgriezties tajā mierā pie viņa. I mean, she was just there a minute ago. Viņa bija tur vienu minūtu atpakaļ. And she was enjoying it and she was having a good time. Viņa tas patika, viņai bija labs laiks tur. And then he asked her to do something she thought was beyond her. Un tad viņš jautāja, viņa izdarīja kaut ko, ko viņa domāja, ka tas ir pār viņas spēkiem. But only God is where we're going to find our rest. Bet tas ir tas brīdis, kad mēs atradīsim šo mieru, šo prieku viņam. It's just like God to make it hard, to make what is hard sound so easy. Vai nav tā, ka tas izklausās tā, ka Dievs vēlas kaut ko, kas ir grūti, bet lai izklausās, lai būtu viegli. I think we've all probably faced impossible situations in our life. Droši vien, kad mēs visi esam piedzīvojuši kaut kādas neiedomājākās situācijas savā dzīvēs. I know I have. Es zinu, ka es esmu. There have been many. Daudz. But in each of those situations when I thought I couldn't do it, bet katrā situācijā, kad es domāju, ka es to nevaru izdarīt, whatever it was, vienalga, kas tas bija, the Lord was always encouraging me to step out. Kungs vienmēr man iedrošināja, lai es eju ārā, to trust him, lai es uzticos viņam. I didn't always respond rightly. Nevienmēr es atbildēju pareizi. But in the times when I did, his strength was there. Bet tajos brīžos, kad es to izdarīju, kad es uzticējos viņam, tad viņa spēks bija kopā ar manim. In the times when I did, he met me. Tad tajos brīžos, kad es izvēlējos viņu, viņš bija kopā ar manim. Because that's what he does. Jo tas ir tas, ko viņš dara. He meets us in our weaknesses. Viņš nāk pie mums mūsu vājuma brīžos. Yet even then, stepping out and trusting him can be difficult. Bet īstenībā arī uzticēties viņam un spērt šo soli īstenībā grūti. But that's why I really love this chapter. Bet tādēļ man tiešām patīk šī nodaļa. Because the language the king uses for the maiden is so beautiful. Jo šī valoda, ko ķēniņš izmanto priekš šīs jaunavas, ir tik skaista. Here she is refusing to go with him. Viņa ir tur un atsakās iet kopā ar viņu. She's not sure she wants to go on this journey. Viņa nav pārliecināta, ka viņa tiešām grib iet šajā ceļojumā. And yet he's using love words to woo her in and to call her in. Bet viņš izmanto šīs mīlestības vārdus, šos mīļvārdus, lai aicinātu viņu, lai nāk kopā ar viņu. In verse 14 he says, "For you are my dove." Un viņš saka 14. pantā, tu esi mans balods. Okay. Let me tell you a little something about doves. I learned this years ago and I thought it was so fascinating, so I've never forgotten it.
But I actually did look up some other facts. Un viņam izstāstīs kaut ko, ko pirms pāris gadiem uzzināja par balvožiem, un tie ir ļoti interesanti fakti. All throughout scripture doves are used symbolically. Un daudzās rakstuvietās balvoži ir ļoti minēti ļoti daudzās vietās, un tas ir simbols. But here are a few things you may not know about doves. Bet lūk dažas lietas, ko jūs varbūt nezinājāt par balvožiem. One, doves mate for life. Tad balvoži kopā uz visiem laikiem, ja divi balvoži satiekās. In each mating season, they always find each other again. Un katru tā kā pārošanās sezonu vai laiku, viņi vienmēr atrod viens otru. Doves have no peripheral vision. Meaning they can only see straight. Un viņu redze, viņi redz tikai taisni, viņi neredz visapkārt. Yeah, they can't see from side to side or how we can see from a side, they can't do that. Viņu uz sāniem, viņiem nav iespējams redzēt pa labu vai pa kreisi, uz augšu vai uz leju. Okay, and this is my favorite part about doves. This part I didn't know. I learned this when I looked it up. Un šī ir viņas mīļākā vieta par balvožiem, ko viņa nezināja pirms tam. Only the male coos. What is coos? Like the sound that doves make. Un vienīgai vīriešu pārstāvs izdod skaņas. He woos his mate. He calls his mate. Un īsmē viņš ar savu skaņu, kad viņš izdod, viņš aicina šo sievieti nākt vai balodu. Okay, so all the ladies in the room, I saw your eyes. You got that. Visām sievietēm, man teica, ka jūs to sapratāt. You understood what that meant. Es domāju, ka jūs sapratāt, ko tas nozīmē. As women, we like to be pursued. Kā sievietēm, mums patīk, kad mūs uzrunā. We like to be the one that's being called and that where the affection is being drawn out, right? Ka mēs esam tās, kurām patīk, kad mūs uzrunā, kad mums parāda uzmanību. Can you see the significance here? Vai jūs redzat to nozīmi šeit? As a bride of Christ, we're attached to him for life. Mēs kā Jēzus līgava esam pie viņa, tika piestiprināt pie viņa uz visiem laikiem. An eternity, not just this life. We are his for all eternity. Mēs esam viņa uz mūžīgiem laikiem, nevis šo brīdi, kamēr mēs esam šeit. Jesus' gaze is fixed on you. Jēzus skatiens ir fiksēts uz mums. When he looks at you, he doesn't get distracted. Kad viņš skatās uz mums, viņš nevēlas mūs iztraucēt. And it's him who calls us into this love affair. Un tas ir viņš, kas īstenībā aicina mūs uz šo mīlestības ceļojumu. He initiated the wooing. Viņš ir tas, kas inicijēja šo skaņu, kā bija stāstā par balvožiem. We simply respond like it says here in chapter 1, actually, 1 verse 15. We simply respond like loyal, gentle doves. Un kā teikt, augstā dziesmā, pirmajā nodaļā, 15. pantā, ir teicis, mēs vienkārši atbodam viņam ar lojalitāti un kā šie baloži. And we love him back because he first loved us. Mēs mīlam, jo viņš mūs pirmais ir mīlējis. Don't allow anything to keep you from pressing into his love. Un neļauj situācijām atstāt tevi, bet lai tu tomēr meklē Dievu. There are no boundaries on it. There are no restrictions from it. Nav nekādi šķēršļi vai kaut kādi robežas. Limits. Vai kaut kādi limiti. You are the song in his heart and he delights in you. Un jūs esat šī dziesma viņa sirdī. Yet even for all the king's wooing and beckoning the maiden to come out of hiding, she still refuses. Un kaut arī tieniņš viņu aicināt līdz, viņa tik un tā atsakās šī jaunava. And I'm going to read verse 17 of chapter 2. She says, but until the day springs to life and the shifting shadows of fear disappear, turn around my lover and ascend to the holy mountains of separation without me. Until the new day dawns fully, run on ahead like the graceful gazelle and skip like the young stag over the mountains of separation. Go on ahead to the mountain of spices. I'll come away another time. Verse 17. Mm-hmm.
Mums ir 17. pantā rakstīts tā, iekam vēl diena metas dzestra un ēna zūd, griezies atpakaļ mans draugs, kļūst tikai jauns stirnāzis vai kā jauns briedis starp kalniem, kuras plaisas šķir citu no cita. So she's chosen predictability, what she knows, and comfort instead of stepping out into unknown territory. Tad šī jauno viņa izvēlās palikt tur, kur viņa ir ērti un nevis iet, nevis spērt soli un iet kopā ar ķēniņu. Though she longs to go with him, which she does, she's not willing to do so just yet. Un viņa izvēlās iet kopā ar viņu, bet viņa nevēlās darīt to, ko viņš vēlās. But here's the thing about the Lord, as shown here by the king. Un kaut kas par Jēzu. He will never force us. Viņš nekad mums, viņš neuzspiedīs to, ko viņš vēlās mums. He won't make us do the things he calls us to. Viņš mums nepiespiedīs darīt lietas, to, ko viņš vēlās, lai mēs darītu. That's called our free will. Tā ir tā izvēle, brīva izvēle. We get to choose. Mēs varam izvēlēties. We get to choose whether to obey and walk in obedience. Mēs varam izvēlēties paklausīties un staigāt šajā paklausībā. We get to choose whether to pursue the Lord or to remain where we are. Varī mēs varam izvēlēties palikt tur, kur mēs esam. We get to choose his way or our way. Mēs varam izvēlēties viņa vei, viņa veidu vai savu. He's gentle with us and he will not make us do what we're not willing to do. Viņš ir jūtīgs pret mums un viņš neuzspiedīs to darīt to, ko mēs nevēlamies darīt. The Lord's invitation to run with him and to be with him on this journey is always extended towards us. Un Kunga uzaicinājums iet kopā šajā ceļojumā ar viņu ir vienmēr Viņš uzsveicams ir vienmēr. We get to choose whether to remain in the comfort of all that we know about him. Mēs varam izvēlēties palikt tajā komfortā un vienkārši ar to, ko mēs zinām par viņu. Or to step out wherever he might lead. Vai arī iet tur, kur viņš vēlās mūs vadīt. Whenever we're faced with that invitation, I think it's really good to remember this. Un kad mēs esam aicināti sekot viņam, ir labi to atcerēties. Jeremiah 29:11. Jeremijas 29:11. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Tad Jeremijas 29:11. Jo es zinu, kādas man domas ir par jums, saka tas kungs, miera un glābšanas domas un ne ļaunuma un ciešanu domas, ka es jums beigās došu to, ko jūs cerat. And so, Father, we want to be on mission with you. Tās mēs vēlamies iet kopā ar tevīm. God, wherever it is that you're calling us, wherever you're asking us to go. Iet tur, kur tu vēlies, lai mēs ietu, iet tur, kur tu aicini, lai mēs ejam. Lord, the desire of our heart is to say yes. Tavs mūsu sirds vēlme ir teikt jā. Lord, we ask you for courage and for boldness. Kungs, mēs aicinam, lai tu mums dod drosmi. God, to step out to unknown territory. Kad mēs ejam, varbūt uz tādām teritorijām, kur mēs nezinām, kas tur būs. Father, I ask you for my friends that are here that are in that difficult place. Tavs neslūst par šiem saviem draugiem šeit un kur ir šajā grūtajā situācijā. Lord, they know that you're calling them to deeper and to bigger things. Un kad viņi zina, ka tu aicini viņus kādam lielākām un dziļākām lietām. But Lord, it's more comfortable where they are. Bet kad viņi jūtās drošāk tur, kur viņi ir šobrīd. God, I ask that today that you would give them fresh grace. Tavs un es lūdzu, lai tu šodien dod viņiem svaigu žēlstību. Lord, grace to step out. Tavs žēlstību un drosmi, lai iet tālāk. Father, grace to trust you. Žēlstību izvēlēties tevi. God, grace to believe that your plans for them are good. Lai viņi tic, ka tas plāns Tavs plāns ir labāks priekš viņiem. God, that your plans are to prosper them and not to harm them. Ka Tavu plānu ir, kad lai palīdzētu, lai viņi aug un zied, un nevis lai
lai būtu sliktāk. So Lord, help us today to go deeper. Tās palīdz mums iet šodien dziļāk. Lord, help us to push aside what we know is comfortable and safe. Kungs, kad mums ir drosme nolikt to malā, kas mums rada šo komforta sajūtu. And to trust you for greater things. Un uzticēties tev visām šīm lielām lietām, kas nāks. In Jesus name. Jēzus vārdā. Amen. Amen. I hope you're enjoying the journey. Hello. I hope you're enjoying the journey. Es ceru, kad jūs izbaudāt šo ceļojumu. But we also know you have to take time to get up and move. Mēs zinām, kad ir nepieciešams laiks, lai izkustētos un pieceltos. So this is going to be a coffee break. Būs tagad kafijas pauze. We ask you to take no more than 10 minutes. Mēs lūdzam, lai jūs tur pavadītu ne vairāk kā 10 minūtes. So that we can begin our teaching soon. Kad mēs varam sākt savu konferences mācību. I'm sorry. Ah, sir. I'm sorry, okay? I'm sorry. I did not have the right schedule. Es atvainojos, nebija pareizais plāns. They're going to do better than a coffee break. Būs daudz kas labāks nekā kafijas pauze. Yes. Yeah. This is our lunch break. Šī īstenībā ir mūsu pusdienas pārtraukums. So let's stand. Piecelsimies. And thank the Lord for what he's about to give us. Un pateiksimies par